So this one of the first principles that is established in the Manu Samhita is the principle of authority. Viens no pirmajiem principiem, kas parādās Manu Samhitā un tiek noteikts, ir princips attiecībā uz autoritāti. That without this concept of authority, then there's no basis, there's no standard by which you can judge things. Bez šī te principa nav iespējams gūt nekādu pamatu, nekādu standartu, saskaņā ar kuru novērtēt lietas. Because otherwise then we will speculate about what is a standard. Jo citādi mēs vienkārši tikai spriedelēsim par to, kas tad ir standarts. And this speculation will naturally be different from one person to the next. Un šie te prātojumi būs dažādiem cilvēkiem dažādi. And because of it being from one person to the next, then people will not be able to generate a sense of community. Un tā kā dažādiem cilvēkiem būs dažādi viedokļi, tad cilvēki nevarēs izveidot sabiedrības principu. And without community, then it will be very difficult for people to cooperate together. Bet bez sabiedrības cilvēkiem ir ļoti grūti sadarboties. Because then to work together, then there has to be some common basis. Tāpēc, lai sadarbotos, ir jābūt kādiem kopējiem pamatiem. So that we accept Krishna consciousness, then that's of course the main foundation. Tas, ka mēs pieņemam Krišnas apziņu, tas, protams, ir galvenais pamats. But there also has to be accepted the culture, the lifestyle that goes with the Krishna conscious process. Bet ir arī jāpieņem kultūra un dzīves stils, kas nāk kopā ar Krišnas apziņu. So the idea means, yes, and so as an individual, then one has one's natural duties. Katram kā personībai ir viņa dabiskie pienākumi. These duties then need to be something through which we can express our desire for Krishna consciousness in our different aspects of our life. Un šie pienākumi ir nepieciešami tāpēc, lai mēs caur to pildīšanu varētu dažādos dzīves aspektos izpaust savu vēlmi pēc Krišnas apziņas. Right? So that means within the life, it's how we're living, what we do. Tas nozīmē, ka mūsu dzīvē, tas, kā mēs dzīvojam, ko mēs darām un kā. How we behave, how we interact. Kā mēs uzvedamies, kā mēs miedarbojamies ar citiem cilvēkiem. And difficulty will come is that if there's not a common authority that's based on the Lord's directives, then we will act whimsically. Un problēma rodās tad, ja nav kāda autoritāte, kas sakņojās Dieva norādījumos, kunga norādījumos, tad mēs rīkojamies paši pēc sava prāta. So this acting whimsically will mean being controlled by the mode of ignorance. Un tas, ka mēs rīkojamies tā, kā mums ienāk prātā, tas nozīmē, ka mūs kontrolē neziņas guna. Because mode of ignorance means one does just what one feels like. Tāpēc, ka neziņa, tas nozīmē, ka cilvēks rīkojās tā, kā viņš jūt, ka ir jārīkojas. If everyone does what they feel like, then there's naturally going to be disturbance. Un ja katrs rīkosies tā, kā viņš jūt, kā ir jārīkojās, tad rezultātā pilnīgi noteikti, ka rezultāts būs satraukumi. Because you'll want to do something, but someone else will want to do something where the field of activity
overlaps. Jūs vēlaties kaut ko darīt, bet kāds cits cilvēks arī vēlas kaut ko darīt, un tajā pašā jomā sanāk tā, ka, piemēram, var sanākt, ka jūsu darbības lauki pārklājās. And so then how do you define what is your right and what is your obligation? Un kā tādā situācijā jūs varat nodefinēt, kas ir jūsu tiesības un kas ir jūsu pienākumi? Because the basic problem comes is if it's up to us, we only have rights, we have no obligations. Problēma ir tāda, ka tik tālu, cik tas attiecās uz mums, mēs uzskatām, ka mums ir tiesības, bet mums nav pienākumu. And because of this difficulty of not understanding rights and obligations, then simply how we think it should be is how we will expect it to, how we will act and how we will expect others to respond. Un tā kā nav šīs izpratnes, tā kā ir grūtības ar izpratni par tiesībām un pienākumiem, tad paliek tikai vienīgi tas, kā mēs uzskatām, kā citiem cilvēkiem vajadzētu rīkoties. So basically it will mean social chaos. Un pamatā, kas tad rodās sociāls hauss. Because one will not be able to decide what is right and what is wrong. Tāpēc, ka cilvēks nevar saprast, kas ir labi un kas ir slikti. I just switched to Russian. Switched to Russian. And so did Latvian or something? No. I just said two words in Well, you can always just throw in a little bit here and there to spice. It's fine. Like that. Yeah, I was trying to figure out what's so funny about what I said. And No, it wasn't funny. No, I'm just saying. I was thinking, oh, okay. Then I guess they like that. So this principle of authority, it's not something that we should doubt. Un šis autoritātes princips nav kaut kas tāds, kas mums būtu jāapšauba. One can always have questions Cilvēkam vienmēr var būt jautājumi. that one wants to know, one wants to understand. Cilvēks vēlas zināt, cilvēks vēlas saprast. But the element of having misgivings, that's always going to be a difficulty. Misgivings. Misgivings, okay. Doubt will mean there's an intellectually one doesn't understand Jā, what it I got it, means. jā. Bet aizdomas vienmēr var pastāvēt aizdomas. Misgiving means that there's an element that the mind rejects something, whether it's right or wrong. Aizdomas tas ir tad, kad prāts atraida kaut ko kā labu vai sliktu. So the authority is that Krishna is the supreme authority. Autoritāte, tas nozīmē, ka Krišna ir augstākā autoritāte. And Krishna establishes the creation in a particular order. Un Krišna nosaka visu, kas ir radīts, kā tas darbojas noteiktā kārtībā, vai pastāv noteiktā kārtībā. And that order is for his pleasure. Un šī kārtība ir viņam par prieku. And since he is perfect, the order is perfect. Un tā kā viņš ir pilnīgs, tad arī šī kārtība ir pilnīga. And because we are part and parcel of Krishna, when he is happy, we're happy. Un tā kā mēs esam daļiņi no Krišnas, tad, kad viņš ir laimīgs, tad arī mēs esam laimīgi. And so then it works out very nicely is that if we cooperate with Krishna, how he's created the social order, then we become happy. Un tad, ja mēs sadarbojamies ar Krišnu tajā kārtībā, kādā viņš ir sociālo iekārtu radījis, tad mēs esam laimīgi. Yes, like that. Other methods won't work and aren't working. Citas metodes nestrādās un nestrādā. Like that. Okay. Let me say. One has to be able to define, it means discriminate between
something that's something maybe a fact that we can discuss. Cilvēkam jāredz ir atšķirība. Kaut kas var būt kā fakts, ko mēs varam diskutēt, apspriest. And the position that something's not discussable simply because one feels that would be not respectable. Un priekšstats par to, ka ir kādi jautājumi, kas nepakļaujas apspriešanai tikai tāpēc, ka kāds tā uzskata, tas nav respektējams. Tas nav respektējami. Right? Just like someone may discuss how Krishna is God. Piemēram, kāds varētu apspriest, kā gan Krišna ir Dievs. Or that we can understand that there is God. Vai arī, ka mēs saprotam, ka ir Dievs. But the point is there shouldn't be the element that it's just not discussable because we don't want to have to deal with it. Bet nav pieļaujama tāda situācija, ka ir kāds elements, ko nevajag apspriest tikai tāpēc, ka mēs nevēlamies iesaistīties tā apspriešanā. So Krishna, he is given the scriptures. Krišna ir devis svētos rakstus. And in the scriptures, there's so much discussion about his position and how the creation works, the living entity, all these different aspects. Un rakstos ir ļoti daudz, tiek apspriests tas, kā gan Krišna darbojas, kā darbojas viss tas, ko viņš ir radījis, kā dzīvās būtnes pastāv. So the problem is not that the discussion's going on. Problem is, what is the approach to discussion? Problēma nav tajā, ka notiek diskusijas. Problēma ir, kāds ir piegājiens, lai diskutētu. Or what is the purpose of discussion? Vai arī kāda ir jēga, kāds ir mērķis šai diskusijai. No? Does this make sense? Vai skaidrs tas ir? Right. So discussion where we're discussing the principle of authority or how authority is there is to better our understanding, not just to argue or just create some topic of discussion. Mēs apspriežam šo tēmu par autoritāti, tāpēc, lai jūs labāk saprastu, nevis tāpēc, ka mēs te tagad strīdētos vai ka mēs tā rezultātā gribētu radīt kādu tēmu, kas būtu apspriešanas vērta. Or just to avoid discussion. Vai arī, lai izvairītos no diskusijas. Right. Okay. So is there any questions? Vai ir kādi jautājumi? So everybody accepts the principle of authority. Tad visi pieņem autoritātes principu. No problem. Yes. Вообще ничего не слушается. Я поняла, что авторитет – это та личность, через которую Господь вещает, то есть доносит до нас истину. Это есть авторитет, так? Vai es pareizi sapratu, ka autoritāte tas ir tā personība, caur kuru Krišna mums nodod vēstījumu? Did I understand it correctly that authority is that personality through which Krishna gives us his message? Yes. Jā. But at the same time it's a matter of also our ability to see the message. Bet arī šajā gadījumā ir ļoti svarīga mūsu spēja uztvert, redzēt šo vēstījumu. Right? It means is that knowledge is Krishna. Zināšanas, tas ir Krišna.
So those who can deliver us knowledge, then that represents Krishna. Tātad tie, kas mums dod zināšanas, tie pārstāv Krišnu. But it's still up to us to be able to connect that to Krishna. Bet no mums ir atkarīgs, lai mēs to varētu savienot ar Krišnu. Right? Like let's say a teacher at school who's teaching you math. Kā piemēram skolotājs, kas jums skolā māca matemātiku. So the position of the teacher is still that of authority. Un skolotāja stāvoklis, viņš ir autoritāte. So the teacher may or may not understand how the mathematics connects to Krishna. Skolotājs var, vai varbūt viņš var saprast, bet varbūt viņš nesaprot, kā matemātika saistās ar Krišnu. But still they're respectable socially because they're the one who's offering information that we betters ourselves either spiritually or materially. Taču skolotāji tiek cienīti sabiedrībā, tāpēc, ka viņi mums sniedz informāciju, ar kuras palīdzību cilvēks kļūst labāks vai pilnīgāks vai materiāli vai garīgi. So basically, authority means that one takes the position of responsibility. Un autoritāte nozīmē, ka cilvēks uzņemās atbildību. Right? That's the actual point. Un tas ir pats svarīgākais aspekts. In this case, the teacher is taking the responsibility to teach something so you understand. Un šajā gadījumā skolotājs uzņems atbildību iemācīt jums kaut ko tā, lai jūs to saprastu. So if we see it in connection to Krishna, we get the benefit. Un ja mēs redzam, kā šīs zināšanas saistās ar Krišnu, mēs gūstam labumu no tā. If we don't see it in connection to Krishna, then the one who doesn't get the benefit is us. Bet ja mēs neredzam, kā tas saistās ar Krišnu, tad tas, kurš negūst labumu, tie esam mēs. Does that make sense? That's okay? Не обязательно быть реализованной личностью. Этому учителю, который говорит о Кришне, он должен быть реализован, как реализованная душа. Vai cilvēks, kas runā par Krišnu, viņam jābūt ir dvēselē, kas ir sevi apzinājusies? Should that person who speaks about Krishna be self-realized person? How you means we'd say yes, Mēs varētu teikt jā, but how do you define self-realization? bet kā jūs definējat sevis apzināšanos? Right? Every devotee knows they're not the body, their soul, the servant of Krishna. Katrs Dieva kalps, katrs bhakta zina, ka viņš nav šis ķermenis, ka viņš ir dvēsele, Dieva kalps. So that's self-realization. Tā ir sevis apzināšanās. How deep their realization is going to be how deep they can speak. Un atkarībā no tā, cik dziļa ir šī sevis apzināšanās, tik dziļi arī viņi var runāt. Right? Small birds fly to a certain height, big birds can fly higher. Mazi putniņi lido noteiktā augstumā, lieli putni lido augstāk. Okay? Yes. What are the ways to establish authority? It can be established by force. Are there any other ways? Kas ir tie veidi, kādā tiek iedibināts autoritātes institūts, autoritāte vispār parādās, vai tā parādā var tikt noteikta ar spēka palīdzību, vai ir kādi citi ceļi? Depends who you ask. Tas ir atkarīgs no tā, kam jūs jautājat. Right? So, this means if one has that particular, let's say, the main point of the authority is that there's an element of superiority in the element of knowledge, skills, or responsibility. Runājot par autoritāti, svarīgi ir sekojoši aspekti. Tas ir, ka cilvēks ir augstāks, tātad pārāks augstāks dēļ zināšanām, dēļ atbildības un dēļ prasmēm. Right? So, force may work on a managerial, managerial environment, but outside that, in relationships, within knowledge,
or other elements, it's not going to have great effect. Spēks var būt efektīvs, ja mēs runājam par, piemēram, menedžmenta vadības vidi, bet ārpus tās, bez zināšanām, attiecības nebūs efektīvas. Right? So this effectiveness is not going to work well. It means that even if you establish by force, then in the long run, that's not going to be the most effective. Pat ja kāds ir kļuvis par autoritāti pateicoties spēkam, ilgtermiņā tas nebūs efektīvi. Because you're dealing, all these different aspects are parts of relationship. Tāpēc, ka jums nākas ņemt vērā, jābūt iesaistītiem visos tajos aspektos, kas attiecās uz attiecībām. And so the position of authority only has its value in its adding to the interaction between individuals or social elements, that the relationship functions in a smooth and consistent way. Un no autoritātes ir jēga tikai tad, ja attiecībās starp cilvēkiem tiek pielikts tāds sociālais elements, kā rezultātā attiecības veidojās ļoti pastāvīgas, stabilas un tādā vieglā veidā, bez grūtībām. Right. But the point is, as we mentioned before, is responsibility also is part of the package. Bet, kā jau es pieminēju iepriekš, atbildība ir šī te komplekta neatņemama sastāvdaļa. Because you're taking responsibility for the benefit or the welfare of those who are one's wards. Wards. You're taking responsibility for those who are under your authority. Okay. Tāpēc, ka jūs uzņematies atbildību to cilvēku labā, lai tie cilvēki, kas ir pakļauti kas jums ir pakļauti, gūtu kādu labumu. So because you're taking responsibility, that means there's going to be the aspect of seeing that you're benefited from so many aspects. Un tā kā jūs uzņematies, you are benefited or benefited, you are benefited. Means you, the person who's under the authority, is benefited. Jā. Un tātad tas nozīmē, ka tas cilvēks, kas ir pakļauts autoritātei, ka viņam ir jāgūst labums dažādos aspektos autoritātes darbības rezultātā. Yeah. That makes sense? Yeah, an interesting conclusion I just heard from Harinama Chintamani, that relationship is derived from Hladini Shakti. It is a function of Hladini Shakti. Mm-hmm. And then the natural conclusion is that the supreme authority, the highest authority, will be one who can give happiness. Is directly connected with happiness, not with knowledge. Because it was distinctly separate. Happiness and knowledge are separate aspects of the Lord's energy, and happiness was from which all relationship is derived, and all emotion, and not knowledge. Tad rodas interesants secinājums, kad iznāk augstākā autoritāte ir tas, kurš spēj dot laimi, jo nesen es dzirdēju no Harinama Chintamani, kad tur tiek atsevišķi apskatītas dieva enerģijas, Hladini Shakti un Samvit Shakti, un attiecības, relationship, tas ir funkcija, jeb atvasinātas no Hladini Shakti, jeb no laimes, un nevis no zināšanām. So does that mean you'll never be an authority? Vai tas nozīmē, ka jūs nekad nevarat būt par autoritāti? Because you only function on knowledge. Tāpēc, ka jūs funkcionējat tikai pamatoties uz zināšanām. I will not be a good authority. Okay. Without happiness, if I can't give happiness, I will not be the ultimate, the best authority. Es nevarēšu būt One who can give happiness will be a higher authority. Es nevarēšu būt laba autoritāte, jo es nevarēšu dot laimi, bet ja es varēšu dot arī laimi, tad es, protams, būtu labāka autoritāte. Okay, so how does one gain happiness? Labi, tad kā gan cilvēks gūst laimi?
One gains happiness through activity. Cilvēks gūst laimi caur darbību. Activity is successful because it's based on knowledge. Un darbība ir sekmīga tāpēc, ja tā balstās uz zināšanām. So the point is that the knowledge, the action, and the result of that happiness, they all go together. Un tad secinājums ir tāds, ka zināšanas, darbība, rezultāts un līdz ar to laime, tās visas ir kopā saistītas. But the focus is going to be on the result. Bet fokus būs uz rezultātu. Right. So the Hladini Shakti is what gives Krishna pleasure. Hladini Shakti ir enerģija, kas dod Krišnam prieku. So that is our authority. Un tā ir mūsu autoritāte. So we'll work under Srimati Radharani and her associates because she's able to give that pleasure to Krishna. Un mēs atrodamies Srimati Radharani un viņas sekotāji vai viņas apkārtējo, zem viņas apkārtējo autoritātes, tāpēc, ka viņai ir šī prasme dot Krišnam prieku. Right. Because she's giving the highest pleasure to the ultimate authority. Tāpēc, ka viņa dod visaugstāko prieku augstākajai autoritātei. Is that okay? Yes. Mans jautājums ir sekojošs. Ir teikts, ka mīlestība ir neuzvarama. Krišna ir mīlestība. Un to zinot, es ievēroju, ka bieži vien es, teiksim, izvēlos ko citu. Kādās noteiktos apstākļos vai dzīvē. Neizvēlēs mīlestību, bet izvēlēs rīkojas ar demoniskām īpašībām. Tad jautājums, ja Krišna mīlestība ir neuzvarama, tad kāpēc ņem virsroku šīs demoniskās īpašības? Es atkārtošos, vai es pareizi sapratu, ka Krišna ir mīlestība. Mīlestība ir neuzvarama. Ja mīlestība ir neuzvarama, tad kāpēc es noteiktās situācijās izvēlos nevis mīlestību, bet kādas demoniskas īpašības? Rīkojoties rīcībā ņem nevis mīlestība, bet kaut kas demonisks. Krishna is love. Love is unconquerable. Then the question is why in some situations when I have to act instead of love, I choose something demoniac to act. Demonic qualities. Instead of choosing love, which is unconquerable, I choose to act with using demoniac qualities. Maybe because he's attached to failing. Varbūt tāpēc, ka jūs esat pieķēries tam, lai izgāstos. So, means the point is, Sura means that which is connected to the Lord. Asura means that which is not connected to the Lord. Te ir jāpaskaidro, sura nozīmē tas, kas ir saistīts ar Dievu, asura nozīmē tas, kurš nav saistīts ar Dievu. So the idea is that by habit being in the material phenomena, we're used to doing things not connected to the Lord. Un tāpēc, ka mēs esam saistīti pēc vienkārši pieraduši būt saistīti ar šo te materiālo fenomenu, mēs darām lietas veidā, kas nav saistīts ar Dievu. So it's just bad habit. Tas ir vienkārši slikts paradums. That's the point of sadhana bhakti, is that we are given directives that will allow us to break these habits by creating good habits that are connected to Krishna. Un sadhana bhakti būtība ir tāda, ka sadhana bhakti dod mums norādījumus, kā mēs varam salauzt šos te sliktos paradumus un to vietā izveidot labus, kas mūs saista ar Krishnu. Does that make sense? Yeah, so it's just a matter of we understand, we continue practicing, then things start to work. Un tātad būtība ir tāda, ja mēs to saprotam, tad mēs turpinam praktizēt un ar laiku viss darbosies pareizi.
Okay. Если личность не любит людей, а думает, что любит Бога, как же она может быть авторитетом? Если личность не любит людей, а думает, что любит Бога, как она может быть авторитетом? Ja cilvēks domā, ja cilvēks nemīl citus cilvēkus, bet uzskata, ka mīl Dievu, kā gan šāds cilvēks var būt par autoritāti? If one doesn't love others, but believes that he loves God, how can such a person be an authority? Means what is their position of authority that is in question? Tad jautājums par to, kāds gan ir viņu stāvoklis, kāds autoritāte ir zem jautājuma. So you have the element of authority by occupation. Autoritātes elements var tapt iegūts, piemēram, pamatojoties uz profesiju. You have elements that are authorities within aspects of one's lifestyle. Ir tādi autoritātes aspekti, kas izpaužās caur dzīves stilu. And then you have elements of authority within the direct development of Krishna consciousness. Un tad ir tādi autoritātes elementi, kas izpaužās, ja cilvēks tieši attīsta Krišnas apziņu. Right. Let's say someone is in charge of, the parking lot. Piemēram, ņemsim kā piemēru, kāds ir atbildīgs par parkošanās vietu. Right. So despite their specific development within God consciousness or not, there's still the authority of the parking lot. Un neatkarīgi no tā, vai šis cilvēks ir jau kādā veidā attīstījies Krišnas apziņā vai nē, viņš joprojām, viņam ir noteikti autoritāte attiecībā uz šo te parkošanās vietu. The more they're God conscious, the nicer they'll be as a parking lot attendant. Un jo vairāk viņš būs attīstījies Krišnas apziņā, jo patīkamāks viņš būs kā šīs te parkošanās vietas uzraugs. And there'll be good association. Un ar viņu būs patīkama biedrošanās. And if not, then they're in charge, but you don't spend much time with them. Bet ja nē, tad viņš ir autoritāte, viņš ir atbildīgais, bet jūs vienkārši ar viņu netērējat daudz laiku. Make sense? Длинный немножко вопрос, может быть, о святом имени. Если можно, начни с вопросов, потом детали. Он будет, что получится. Могу сказать этот вопрос, конечно. На каком уровне человек при воспевании видит Кришну в сердце? То есть, я просто хотел привести там два примера, да, чтобы с преданными с ними говорили. То есть там Бхактивинода Такур написывает, что на уровне Ништхи святое имя человек видит форму Кришны. На уровне Ручи в святом имени есть качество Кришны, а на уровне Асакти есть игры Господа. Но из других источников говорится, что Венгешин говорил, что Спурти — это первый даршан Кришны. Я это не запомнил, что вы обсуждали. Там просто такое, что давайте просто там очень важно, там уровень Асакти или Ништхи. А как это связано с авторитетом? Вот авторитетная информация, и там авторитетная информация. This question is is connected to this topic on authorities, Prabhu said, because it is based on two authoritative sources. And the general question is, at what level a devotee can see Krishna in his heart? No? And one source says that Bhaktivinoda Thakur explains that level is
that on the Nishta level, a devotee can see a form of Krishna in his heart. The form. And on the Sakti level, he sees pastimes of the Lord. But some other sources says that Spurti is the first darshan of the Lord. And he sees it only on a Sakti level. On what level one can see Krishna? Who's his second authority? Bhaktivinoda Goswami. But who's he quoting? А на кого он ссылается? Не слышал я. На кого он? See, smiling isn't going to answer the question. I mean, it's a great smile. We appreciate the radiance in the room, but when he's asking you a question, you're supposed to give a response, not just a big grin. Today we discussed this issue with among devotees, and I told what I knew, and Yogeshwara, he said what he knew, and so we discussed this issue today. I see. So that authority is Prabhu, who is sitting here. I see. Who So the two authorities, then Bhaktivinoda Thakur and Prabhu here. No, Prabhu quoted Bhaktivinoda Goswami. He quoted Bhaktivinoda, okay. And you quoted Bhaktivinoda. So you want to know which one is absolutely right and which one is absolutely wrong. Un jūs gribat zināt, kurš kuram ir taisnība pilnīgi un kuram ir pilnīgi nav taisnība. Gribu zināt, cik ilgi jāgaida, lai Krishnu ieraudzītu. I just want to know how long should I wait till I see Krishna. Basically until you see him. Vispār līdz tam brīdim, kamēr jūs viņu ieraudzīsiet. See, the point is what does it mean to see? Jautājums te ir tāds, ko gan tas nozīmē redzēt? The point is not when they're discussing when you see, you also have to understand what they mean by see. Kad mēs apspriežam šo jautājumu, šo vārdu redzēt, jums ir jāsaprot, ko šīs autoritātes, what these authorities mean by saying see, ja? Ko šīs autoritātes saprot ar vārdu redzēt. Right? Because we will take it that see means that, Krishna face to face right there, I can go up and touch him and then pinch myself to see if it's real and like that. Mūsu izpratnē redzēt nozīmē, ka es redzu sev priekšā Krishnu, tad es eju pieskaros viņam, tad es sev iekniebi, vai tas ir patiešām ar īstenībā notiek. Right? Tā? But is that what the authorities are defining? Bet vai tas ir tas, ko autoritātes ir definējušas? Does that make sense? It means see the form, but seeing through the eyes of Shastra is also seeing. Redzēt caur šāstru acīm nozīmē redzēt. Arī tas nozīmē redzēt. So nishta means that you're fixed in that knowledge. Nishta nozīmē, ka jūs esat nofiksējušies stabili tajās zināšanās. Your faith is not distracted by material perspective. Un materiālā perspektīva jūsu ticību nesatrauc. Right? Perspective here meaning that you have a determination other than Krishna consciousness. Perspektīva šeit nozīmē, ka jums ir apņemšanās, kas ir ārpus Krishnas apziņas. Right? So that means at Nishta they are able to see Krishna in the heart, see Krishna everywhere. Tas nozīmē, ka Ništas līmenī viņi var redzēt Krishnu sirdī, viņi redz Krishnu jebkur. Right? But
the platform of asakti, because of one's attachment to Krishna, then one's going to be specifically seeing Krishna in his pastimes as the way of seeing Krishna. Bet sakti līmenī, dēļ tā, ka cilvēks ir ļoti pieķēries Krišnam, viņš redz Krišnas spēles, un tas ir tas veids, tas aspekts, šī te vārda redzēt aspekts. Right? Because if you think of Krishna, it's also non-different than Krishna. Tāpēc, ka ja jūs domājat par Krišnu, tas nav atšķirīgi no Krišnas. Right? Does that make sense? Vai skaidrs? Jautājums ir, kā saprast, ko Krišna no mums vēlas konkrētās situācijās. Katra diena ir īpaša, unikāla, bet bieži vien ir tā, ka diena paiet, un tā arī mēs nesam sapratuši, ko no tās dienas mācīties. Kāda mācība bija? Kāda mācība bija? How to understand what Krishna wants from us. Every day is unique. And there are different situations, but sometimes day has gone, has passed, and still I don't know, I can't understand, I can't figure out what was the lesson from this day. Means what we receive from Guru, Sadhu, and Shastra, that's how we perceive. That's our perception. Tas, ko mēs saņemam no guru, sadhu un šastrām, tas veido mūsu uztveri. So we're trying to engage our nature, our activities in Krishna's service. Un mēs cenšamies iesaistīt savu dabu, savas aktivitātes kalpošanā Krišnam. So that would mean then we're looking at how effectively are we performing our duties so that the result is nice for Krishna. Un tas nozīmē, ka mēs vēršam uzmanību uz to, cik efektīvi mēs veicam savus pienākumus, lai rezultāts ir patīkams priekš Krišnas. So the point is how well, if at the end of the day, then we offer our activities to Krishna. Ja dienas beigās mēs piedāvājam savas aktivitātes, darbības Krišnam, then naturally we'll go through all our activities of the day and it will be obvious its quality. Tad dabiskā veidā mēs atcerēsimies, iziesim cauri visām darbībām dienas laikā un kļūs redzama šo darbību kvalitāte. So then we can contemplate what would improve the quality of that offering. Un tad mēs dabiskā veidā sāksim apdomāt, kas gan varētu uzlabot šo darbību, lai tā varētu tikt piedāvāta. Ko darīt ar situācijām, kas nav atkarīgas no mums, kurās mēs nokļūstam un esam attiecībās ar citiem cilvēkiem? Mēs, piemēram, varam ieraudzīt kādu avāriju vai pēkšņi kādu satikt, kā saprast, ko Krišna vēlas tur. But what about situations that don't depend on us? For instance, we can suddenly see a car accident or we can meet somebody. How to know what Krishna wants from us in that particular situation? Means what's the opportunity for service? Jautājums ir, kādas ir iespējas pakalpot? Right. That's one way of approaching.
Tas ir viens veids, kā mēs to varam apskatīt. And that what that opportunity for service is based on what our nature is. Un tas, kāda ir šī iespēja dotajā situācijā pakalpot, balstās uz to, kāda ir mūsu daba. And what our duties are in that situation. Un kādi ir mūsu pienākumi dotajā situācijā. Right? So the situation has opportunities. So what opportunities are in line with our duties? Tātad situācija piedāvā mums kādas iespējas, un no tām iespējām mēs raugāmies uz tām, kas ir saskaņā ar mūsu pienākumiem. Does that make sense? You know what I'm saying? In other words, it's practical. It's not a matter of something mystical. Tas ir praktiski, tas nav nekas mistisks. Right? Mystical means we don't actually understand what's going on. Mistisks ir, ka mēs nesaprotam, kas galu galā notiek. Right? So we know we're trying to serve Krishna, so it's not a matter of the mystical. Mēs zinām, ka mēs gribam kalpot Krišnam, un tam nav nekāda sakara ar mistiku. Does that make sense? Right? So you see an accident. So depending on what it is, you can call 911. If they're already there, then you keep walking. Piemēram, kāda satiksmes negadījuma gadījumā jūs varat piezvanīt ātrajai palīdzībai, ja ātrā palīdzība jau ir klāt, nu jūs turpinat savu ceļu. Right? Material world means birth, death, old age, disease. Materiālā pasaule nozīmē dzimšana, slimības, vecums, nāve. Right? It's a place of misery, things are temporary. Tā ir ciešanu vieta, lietas ir pārējošas. So many things one can learn. Ļoti daudz aspektus mēs varam mācīties. Надо как-то понимать, риск к себе, то, что мы видим, наблюдаем. То есть, как бы понятно, что я вызову 911 или если с человеком плохо, я тоже помогу, но мне все равно как-то интересно, почему это происходит, При мне? Ну, почему это при вас происходит, да? Да, например, я могу ехать в проект, могу чего поделать, или, например, кто-то дерется, я тоже не пойду, что это, например, занимать себе, кто-то ругается, то есть, есть такие ситуации, когда ничего ты не можешь сделать, Bet ir situācijas, kurās es nesaprotu, kāpēc tās situācijas notiek. Piemēram, es braucu sabiedriskā transportā, kāds kaujās, un ko lai es tagad daru. But there are situations I just can't understand why these situations happen, why I'm involved in these situations. For instance, I'm in the public transportation and suddenly two people start fighting. So what should I conclude? What should I learn from that, or how to know? What to conclude? You're not in the spiritual world. Secinājums ir, ka jūs neesat garīgajā pasaulē. To vajag secināt. Tas ir viens, ko Right? secināt. It's Kali Yuga. It's the age of quarrel. Tā ir Kali Yuga, tas ir strīdus laikmets. You know what I'm saying? It's not some, mystical cosmic arrangement that now you're supposed to do something and solve all the problems of the world. Tas nav kaut kāds mistisks, kosmisks veidojums, kurā jums tagad ir jāatrisina visas pasaules problēmas. You're an individual here, they're individuals. So they're doing what they do, you do what you do. You have to share the same environment. It's not like everybody gets their own little planet. Jūs esat personība, viņi ir personības. Jūs darāt to, ko jūs uzskatāt par pareizi, viņi dara to, ko viņi uzskata par pareizi. Jums ir kopēja vide, vienkārši tas, kura jums ir jādala. Tas nav tā, ka katram ir sava individuāla planēta. Right? Unless you're the little prince, then of course you get your own. Ja jūs esat, protams, mazais princis, jā, tad jums ir sava Right? planēta. But everybody else has to share this one. So Bet visiem pārējiem ir jādalās ar šo te planētu. where do you want them to have the fight? Where would she rather they have the fight? Where? What would be the better option for where they should be fighting? Kāda gan būtu labāka izvēle, labāka opcija, iespēja, kur gan viņiem kauties? Right? If it's not in the tram, it's out. It should be in the bus next to the tram or on the sidewalk or.
Vai viņiem nevajadzētu kājā konkrētajā transportā, kurā jūs braucat, bet varbūt blakus braucošajā autobusā vai varbūt ielas malā kauties. Right? Pubs are a great place for fights. Un bāri ir lieliska vieta, kur But kauties. the best ones happen in Ireland. It's not Ireland, so I guess maybe the tram will have to settle for. Bet tā kā labākie pubi ir Īrijā un mēs te neesam Īrijā, tad varbūt tramvajs ir tā labākā vieta. So what can you do? Un ko gan jūs varat izdarīt? There's limited space. Vienkārši telpa ir ierobežota. So you ride the tram, get to where you're going for Krishna, and they'll fight. Jūs vienkārši braucat ar to tramvaju un dodaties tur, kur jums ir jādodas, lai kalpotu Krišnam, lai viņi kaujās. Right? Можно продолжение вопроса? Может быть такое, что если ты увидел ситуацию, да, скажем, какая-то агрессия, то есть внешняя агрессия показывает, что у тебя внутри тоже есть агрессия. Или наоборот, ты увидел счастливого человека, это указывает на то, что внутри у тебя радость, и просто этот человек проявил. Можно так интерпретировать? Vai mēs varam interpretēt, ja mēs redzam agresiju, tas nozīmē, ka mūsos ir agresija. Ja mēs redzam un novērtējam kaut kādu prieku, tas nozīmē, ka mūsos ir prieks. Vai tāda interpretācija var būt? Can we interpret it this way? For instance, we see a violence or aggression, which means that inside us there is also aggression. Or we see something pleasant, which means that we somehow resonate, it resonates with something pleasant in us. Can we Means see? you have that, but still, then one has to take it farther. Is that where do those qualities come from? Var skatīties arī tā uz šīm lietām, bet tad ir jāskatās tālāk. No kurienes gan šīs īpašības nāk? Right? Because the thing is, you can see someone fighting whether you appreciate fighting or not. Jūs redzat, ka kāds kaujās neatkarīgi no tā, vai kaušanās ir kaut kas vērtīgs jums vai nav. Right? You know, some people will appreciate the fight, some people are afraid, and some people are smart enough they just get off the tram and get on the next one. Daži cilvēki, viņiem patīk, ka notiek kautiņš. Dažiem cilvēkiem tas some appreciate, what was said, some get off and said ones. They get afraid. Dažiem ir bail no tā, un trešie vienkārši pietiekami saprātīgi, viņi izkāp no tramvaja un brauc uz nākamo. You know what I'm saying? So the point is that the quality is not ultimately ours. Būtība ir tāda, ka kvalitāte tā augstākajā līmenī, galējā līmenī, tā nepieder mums. What you see and how you see it, yes, will be in line with what qualities you have. Jā, tas, ko jūs redzat un kā jūs redzat, tas var būt saskaņā ar to, kādas jums ir īpašības. But still, those qualities ultimately come from Krishna. Bet galu galā šīs īpašības nāk no Krišnas. So then it's a matter of how will those qualities be used in Krishna's service. Un tātad svarīgi ir tas, kā šīs īpašības tiek izmantotas kalpošanā Krišnam. That makes sense? Kas ir nepieciešams, lai spētu pieņemt autoritāti un sekot autoritātei? What is needed to accept authority and to be able to follow authority? First time anybody's ever asked that one. It's the first time anyone's ever asked that one. Pirmo reizi kaut ko tādu kāds jautā. Generally, most people ask how to avoid or what's wrong with authority. Parasti cilvēki jautā, kā izvairīties no autoritātes vai kas nav pareizi ar autoritātēm. The idea is elevation, a progression. Ideja ir progresēt. So this progress means it's moving towards something. Un šis progress virzās pretī kaut kam. Right? So that something is Krishna. Un šis kaut kas ir Krišna. So all the aspects of our life, to make them progressive, at some point they have to connect with authority. Un
visi mūsu dzīves aspekti, lai tie varētu progresēt kaut kādā mirklī, tiem ir jāsaslēdzās ar autoritāti. So the idea is that by working with authority, then we can ultimately work with Krishna. Un ideja ir tāda, ka strādājot kopā ar autoritāti, mēs galu galā iegūstam spēju strādāt ar Krishnu. If we have problem with the principle of authority, then we'll have a problem with Krishna. Ja mums ir problēmas ar autoritātes principu, tad mums ir problēmas ar Krishnu. So the idea is that if the principle is in place, then it's just a matter of seeing how that detail helps you connect to Krishna. Un ja princips tiek ievērots, tad ir vienīgi jāredz, kā konkrētā detaļa palīdz jums savienoties ar Krishnu. Does that make any sense? Vai tas palīdz? Bet kā varbūt uz kādiem īpašību piemēriem? Could you give some examples based on qualities? Means, okay, you take authority in influence. Piemēram, jūs izvēlaties autoritāti ietekmes ziņā. Right? But Krishna is the most influential. He's the most powerful. Krishna ir visietekmīgākais, Krishna ir visvarenākais. So some portion of that Krishna's potency is present in an authority who's dealing with influence. Un daļa no šīs Krishnas enerģijas tiek pārstāvēta tajā autoritātē, kas pārstāv šo te ietekmi. So it simply is a medium for progressing towards Krishna. Un šī autoritāte tad ir vienīgi starpnieks, lai cilvēks varētu progresēt Krishnas virzienā. So if according to our nature, we would be dealing with an authority of influence, or within the field of influence, then that field of influence is what we're engaging in Krishna's service. Ja, piemēram, mēs saskaņā ar savu dabu, mēs darbojamies kādā darbības laukā, kas ir saistīts ar ietekmi, vai arī saistīts ar autoritāti, kas ir ietekmīga, tad I lost the last. Then, if we are dealing with authority... Means, in other words, if according to our conditioned nature we work with influence, therefore the authorities in influence will be able to create that field in which we can function within to engage those activities in Krishna's service. Tad šī autoritāte var radīt mums vidi, kurā mēs savas darbības, kas ir saistītas ar ietekmi, varam vērst Krishnas virzienā. Does that make sense? Or let's say you're using the quality of economics. Vai, piemēram, jūs izmantojat īpašību, kas saistīta ar ekonomiku, biznesu. So you want to engage economics in Krishna's service. Tad jūs vēlaties iesaistīt ekonomiku kalpošanā Krishnam. So there's going to be authorities in that process. Un šajā te procesā noteikti būs kādas autoritātes. Either you are working under them directly as employer-employee, or they are the experts in the field, so you follow their direction and therefore make your economic field successful. Vai nu jūs strādājat kā pakļautais vadītāja, darba devēja pakļautībā, vai arī ir kādi eksperti, kuru norādījumiem jūs sekojat, un tādā veidā jūs gūstat panākumus šajā ekonomikas laukā. Does that make some sense? So like that. Because everything you do goes back to, you're doing because of a value, and that value is based on equality. Tāpēc, ka visu, ko jūs darāt tāpēc, ka ir kaut kāda vērtība, un šī vērtība balstās īpašībā. Чтобы принять авторитет, нужно утвердиться, это значит...
То есть ваш вопрос, на чем вы основываетесь в тот момент, когда вы принимаете авторитет? Да? Jautājums ir, bet uz ko es balstos tajā brīdī, kad es pieņemu autoritāti? At that moment when I accept authority, what that acceptance is based on? I mean, it means you'll have an aspect of effectiveness of relationship. Ir aspekts, ka jūsu attiecības ir bijušas efektīvas. Right, effectiveness in gaining results. Efektivitāte un tas bijušas efektīvas, lai gūtu rezultātu. Right, effectiveness in the applying a plan. Tās ir bijušas efektīvas, lai pielietotu, īstenot kādu plānu. There's the element of the ability to cooperate. Ir elements, kas norāda uz spēju sadarboties. And then ultimately we're cooperating with other living entities, other devotees to serve Krishna. Un galu galā mēs sadarbojamies ar citiem baktām tāpēc, lai kalpotu Krišnam. Right? But that surrender is based on knowledge. Bet šī te sevis uzticēšana, tā balstās uz zināšanām. If it's knowledge, then it doesn't change. Ja tās ir zināšanas, tad tās nemainās. Right? So it may change from one authority to another, but the principle of authority always remains. Tās var mainīties saistībā ar no vienas autoritātes uz otru, bet pats autoritātes princips nemainās. But if it's based on sentiment, then the problem is that can change. Bet ja tas balstās uz sentimentu, tad tas var mainīties. That one day you accept the principle of, someone as an authority, and the one day you reject the principle of authority. Ka kāds ir autoritāte vienu dienu, un nākamajā dienā jūs viņu noraidāt kā autoritāti. Right? The principle of authority never changes. Autoritātes princips nekad nemainās. Detail of authority may change. Detaļas, kas attiecās uz autoritāti, var mainīties. Right. Okay. How is authority called in Sanskrit? Kā autoritātes sauc sanskritā? For us, the main principle is shabda. Mums galvenais princips ir šabda. Because guru, sadhu, shastra, that authority comes through sound. Tāpēc, ka guru, sadhu un šastras autoritāte nāk caur skaņu. Right? Gautama also defines it that way. Un Gautama arī to definē to tādā veidā. So whether one accepts shastra or not, or accepts God consciousness or not, still authority comes through the medium of word. Neatkarīgi no tā, vai cilvēks pieņem šastras vai nē, vai viņš pieņem Krišnas apziņu vai nē, autoritātes princips vienmēr nāk caur vārdu. Makes sense? Okay. Yes. Tā ir vadoties no situācijas izjūtas, nevis zināšanām, nav iespējams intuitīvi rīkoties ekoloģiski pareizi. Kā ir iespējams? Nē, kāpēc nav iespējams vadoties no izjūtām, intuitīvi rīkoties pareizi? Kāpēc nav iespējams vadoties no izjūtām rīkoties pareizi? Why it is impossible to act properly based our actions on emotions or feelings, intuition. Based on intuition, action can be successful. Cannot. Cannot, yeah. We need knowledge, yes. Why do we need knowledge? Why do we need knowledge? Why can't we act successfully? Why can't we act successfully based on intuition only? Well, where does the intuition come from? No kurienes nāk intuīcija? How do you know the intuition is valuable? Kā jūs zināt, ka intuīcija ir vērtīga? Right? So it either has to come from experience or from authority. Tā jānāk ir vai nu no pieredzes, vai no autoritātes. Right? And our experience should be based on authority. Un mūsu pieredzei ir jābalstās uz autoritātes. Right? Then you start to be able to
understand. Un tad jūs sākat kļūt spējīgs saprast. Right? When Manu defines the application of authority, Kad Manu apraksta, kā ir jāpielieto šis jēdziens autoritāte. so self-satisfaction is the fourth stage. Sevis apmierināšanai ir 4 līmeņi. Right? So being based on the scripture is the first 2. Un pirmie 2 balstās uz rakstiem. Right? Scripture, the great personalities, in ancient time. Tātad raksti, svētie raksti vai izcilas personības agrākos laikos. And then the personalities within one's particular sphere of activity, one's lineage. Un tad tās personības, kas ir atzītas kādā noteiktā darbības sfērā, kurā cilvēks darbojās. And then from that perspective, then we find how to apply that so it works for ourselves. Un tad no šīs perspektīvas mēs definējam, kādā veidā tad pielietot, we apply knowledge, mēs kā pielietot zināšanas, lai tās darbotos mūsu labā. Right? That will give us experience. Un tas mums dod pieredzi. That's regularly done, that gives us realization. Un ja mēs to regulāri darām, tad tas mums dod realizāciju, izpratni. Right? Through that realization, then we may understand that this situation may be this or that. Un tad caur šo izpratni, caur šo realizāciju, tad mēs dotajā situācijā, tad mēs varam saprast, ka šajā situācijā varētu būt tā, šajā savādāk. Right? Because intuition, basically, you're working from the known into the unknown. From known to unknown. Tāpēc, ka, ja runājot par intuīciju, tad mēs parasti virzāmies no zināmā uz nezināmo. Right? You see something that you can experience, and from that you have to deduce something that you can't see. Tātad jūs redzat kaut ko, ko jūs varat pieredzēt, ko jūs varat ar savām maņām apjaust, bet no tā tad jums ir jāizsecina kaut kas tāds, kas jums nav redzams, kas jūsu maņām nav pieejams. Right? So, but if what you see, that perspective is not based on authority, then the whole equation may not function properly. Un ja tas, ko jūs redzat, un tas, kā jūs to redzat, nebalstās uz autoritātēm, tad tālākie secinājumi un viss vienādojums varētu nebūt sekmīgs. That make sense? Mans jautājums ir, vai nav, teiksim, vai ir bīstamība noteikt pašam savu garīgo līmeni un izplānot, apmēram, cik es varētu šajā dzīvē tālu progresēt, līdz kā tika nosaukt nīšas vai kādu līmenim, vai ir bīstamība, vai ir jājautā autoritātei šie jautājumi. Vai cilvēks, vai ideja par to, ka es pats varētu izplānot, cik tālu es garīgi varētu attīstīties šajā dzīvē, ir vai nav bīstam, vai ir jājautā autoritātei. How dangerous is the concept that I myself can understand my spiritual level, or how far I could during this lifetime move forward towards spiritual progression, or is it dangerous to try to understand it ourselves, or one should ask authority about that? It means if you can't see it, then it may not be that obvious. Ja jūs nevarat to redzēt, tas nebūs tik acīm redzams. But the scale by which you're judging is coming from authority. Bet tā skala, saskaņā ar kuru jūs vērtējat, tā nāk no autoritātēm. Like Prabhupada makes the point that through knowledge and through devotional service, knowledge and detachment naturally come. Prabhupada pasvītro, ka caur zināšanām un kalpošanu Dievam automātiski nāk atsacīšanās. So if one sees that one's knowledge and detachment is increasing, then one knows that one's
progression in devotional service is happening. Un ja cilvēks redz, ka viņa zināšanās palielinās un viņa spēja atsacīties palielinās, tad no tā viņš var izsecināt, ka viņa progress kalpošanā Dievam arī palielinās. It's only dangerous when we make up our own scale by which to judge devotional development. Tas, kas ir bīstami, ir izveidot pašam savus atskaites punktus, pašam savu skalu, pēc kuras tad mērīt savu šo te garīgo attīstību, spēju kalpot Dievam attīstību. Right? In other words, if we make up, who wears the coolest dhoti or who's got the most up-to-date T-shirt with some stupid writing on it, then these kind of things won't actually define devotional development. Un, kā piemēram, varētu kāds izdomāt atskaites punktus, ka kurš vislabāk valkā dhoti vai kuram ir visforšākie krekliņi ar visstulbākajiem uzrakstiem. Ja tas ir atskaites punkts, tad tas nevirzīs mūs garīgās attīstības virzienā. Make sense? Yes. В какой мере гуру несет ответственность за своего ученика, за ошибки своего ученика до церемонии дикши и после нее? Līdz kādam līmenim guru nes atbildību par sava skolēna, par savu audzēkņa kļūdām līdz dikšai un pēc dikšas. To what degree guru is responsible for his disciples' failures or mistakes until Diksha and after the ceremony of Diksha? To that degree of surrender. Atkarībā no tā, kādā līmenī, cik ļoti sevi šis skolnieks sevi ir uzticējis skolotājiem. Means you don't follow the instructions, what can you do? Ja kāds neseko norādījumiem, ko jūs varat izdarīt? Right, you follow instruction, then they can try to give further instruction how it will work better for you. Ja savukārt cilvēks seko norādījumiem, tad guru dod tālākus norādījumus, kā vēl labāk izpildīt šos te norādījumus. That makes sense? Я понимаю, по мере уменьшения ложного эго увеличивается отрешенность. Уменьшение ложного эго в человеке. Vai es pareizi saprotu, ka samazinoties viltus ego, palielinās spēja atsacīties? Did I understand it correctly that the smaller is our false ego, the biggest is our ability of detachment? The smallest. That's meaning decrease of false ego increases detachment. Mayavadis present themselves as quite detached, but they're pretty puffed up. Mayavādi prezentē sevi kā ļoti atsacījušamies cilvēki, bet patiesībā viņi ir ļoti augstprātīgi. So if false ego means that I'm the controller and enjoyer, that we see ourselves as servants, then naturally we will be that much, detached from trying to control and enjoy the material world. Ja mēs tā vietā, lai sevi redzētu kā baudītājus un tos, kas kontrolē, mēs sevi redzam kā kalpus, tad tieši proporcionāli tam arī mazinās mūsu tātad pieķeršanās vai palielinās spēja nepieķerties. Yeah? Okay. Я правильно понимаю, нужно быть честным по отношению к себе, как личности, тогда будет все в порядке? Vai pareizi saprotu, ka jābūt godīgam attiecībā pret sevi un tad viss, kā personība, tad viss būs kārtībā. As I understand, then one just should be sincere
regarding himself, and then everything will be fine. Basically. Pamatā, jā. Конкретная ситуация, скажем, конкретно в данном случае к специалисту-психологу. Приходят клиенты, которые хотят решить определенную проблему, и весь фокус в том, что данная проблема есть у самого психолога, и он, скажем, не может ее успешно решить. Как он должен поступать в данном случае? Давать советы или вот такая ситуация, если сложилась? Es teikšu Latvijas, ja jūs sakiet, vai es pareizi saprotu. Situācija ir tāda, psihologs, pie kura atnākuši ir pacienti un kas sagaida no viņa padomus, bet problēma ir tāda, ka psihologam pašam ir problēma. Tāda paša rakstura problēma, kāda ir tiem, kas ir atnākuši pēc konsultācijas. Ko darīt šādā situācijā? Ja, dot padomu vai... A practical situation regarding psychologist. If there are psychologist is meant to give advice, and if there are some people came by seeking advice, but the problem they try to solve is exactly the same that psychologist has. In that situation, what should the psychologist do? Should he give any advice? If in that particular subject matter he has problem himself. But if it's a problem, he knows it's a problem. But Bet ja tā ir problēma, tad psihologs zina, ka tā ir problēma. Right, and so the psychologist has a plan. Un tad psihologam ir plāns. But the difficulty is there's a weakness to carry out the plan. Vienkārši problēma ir tāda, ka ir vājums vai nespēja īstenot šo plānu. So the persons you're advising may have better luck. Un iespējams, ka tiem cilvēkiem, kurus psihologs konsultēs, ka viņi būs veiksmīgāki. It means then the psychologist should give advice. Yeah, but not with their standard they know all the answers in the universe attitude. Jā, viņam ir jādod padoms, bet bez šīs te standarta attieksmes, kas parasti ir, ka psihologs zina visus atbildes uz visiem jautājumiem šajā visumā. Right? Better they avoid that. Labāk izvairīties no šādas attieksmes. But if that psychologist doesn't feel comfortable because of the fact that he hasn't solved this problem for himself, and therefore he can't be a real authority in that particular situation. So then refer them to someone else. Nu, tad vajag nosūtīt pie kāda cita. Okay. Sorry. Srila Prabhupada ki, Samaveta Bhaktivinoda ki, Jainatai Gaura Premanandi. Maharaj ki.